Re, viss ēters ir te! Šodien nozīmīgu dzimšanas dienu svin dziedātāja skanīgā mecosoprāna balss īpašniece Kristīna Zadovska. Viņa pati kopā ar domu biedriem radījusi sev dāvanu un tieši šovakar Latvijas Nacionālās operas Lielajā zālē izskanēs dziedātājas jubilejas koncerts, bet mēģinājumu jau vēroja žurnālista Ilze Strenga. Dziedātāja Kristīna Zadovska nozīmīgās jubilejas koncerts kopā ar savu māsu, producentu Andu Zadovsku sāk fantazēt jau pirms gada. Koncertam jau uzplaukst kā skaistam ziedam, un to var izdarīt tikai kopā ar saviem radošiem draugiem, nosaka Kristīna. Kas pats no sevis nerodas, un ir ļoti daudz, ļoti daudz jāstrādā. Un, tā kā esmu to darījusi, centīšos, lai viss tas viss izdotos, kas iecerētu. Kamēr diriģenta Jāņa Liepiņa vadībā ar operas orķestra rīt koncertu otrās daļas mēģinājums, kurā skanēs dziedātājs repertuārā izcilās Jāņa Lūsēna, Zigmara Liepiņa un Raimonda Paula melodijas, citi koncertu dalībnieki cītīgi mēģina. Es viņu esmu redzējis dažās izrādēs operas, un tomēr man viņu saistās ar Lūsēnu mūziku. Mūsu tāds kopdarbs jubilejas koncerta kontekstā ir tādi trīs aranžēti skaņdarbi, no kuriem arī viens ir Jāņa Lūsēna, viens ir manis aranžēti skaņdarbi. No tādiem trijiem varētu teikt īstenībā dižgariem Latvijas, tas ir Lūsēns, Pauls un Liepiņš. Samtānā mecosoprāna balss īpašniece Kristīna Zadovska opera mūzikas mīļākās ārijas izdziedās koncerta pirmajā daļā, kuri dirģēs Gintars Ninkevičs. Kopā ar savu koncertu mēs ar Lailu Holbergu tad arī izdomājām šo tādu, ja var nosaukt melodiju, virknī, kurā būs Verdi, Bizet, franču mūzika. Un ļoti priecājos, ka piekrita mani kolēģi, ar kuriem esmu līdz šim dziedājuši. Es skatavus no atbrauks Gruzīnu tenors Georgs un Jāni, ar kuru dziedāsim Nabucco tercetu un Karmenas finālu. Mīlestības un priekadeva koncertā tiks arī no aktieriem, kurus droši var dēvēt par dziedātājs lielo radošo ģimeni. Es Kristīnu pazinu vēl pirms Andri. Sacīt, tā kā lielās jubilejās strīdēties, kurš viņu ilgāk pazīst. Kristīna bez ģimenes, tāpat kā Kristīna bez dziedāšanas, nav iedomājama. Un man liekas, ka tās ir tās divas galvenās lietas, kas viņu baro. Tas, ko es apskaušu to ārprātīgo enerģiju. Es varētu raksturot ar vienu vārdu – zafte. Tas ir no vācu vārda – zafte, sula. Nevis ievārījums, bet sula. Viņa ir sulīga. Viņā, man šķiet, nekad šis dzīvības sulīgums neizsīgs. Es vienmēr esmu uz viņu skatījies ar milzīgu apbrīnu, jo to, ko var viņa, es nevarēšu nekad. Un tā ir kopā gan draudzība, gan talanta apbrīns. Azarts kaut kāds, azarts tāda vitalitāte, tāda, kas piemītām Jaunpils sievietēm, tāda vitalitāte, vienkāršums un azarts. Lai Kristīnai Zadovskai prieks 13. martā Opernamā krāšņā koncertā nosvinēt dzimšanas dienu. Ilze Strenga, Aivars Ertmanis, Latvijas televīzija.